Jūras svētkiem Ventspilī tika veltīti vairāki pasākumi. Tā nedēļas nogalē Pārventas bibliotēkā notika izstādes kaut kas no pagājušā atklāšana, kur varēja sastapt sirmus vīrus, kas ilgus gadus gājuši jūrā. Fotogrāfs un ventspilnieks Dainis Rozentāls stāsta, ka izstāde ir veltīta jūrai un visiem tiem, kas kādreiz ir gājuši jūrā. Tas ir ļoti smags darbs dažādos apstākļos, tāpēc zvejnieku darba romantika ir visai skarba. Dainis Rozentāls reiz pats ir bijis zvejnieks un tagad kā fotogrāfs savu iedvesmu arī ir atradis jūrā. Viņa izstāde kaut kas no pagājušā dod iespēju apskatīt jūru ne tikai no krasta, bet dod arī iespēju redzēt krastu ar jūrnieka acīm. Iedvesmoja mūsu pašu Ventspils dzimtā. Es esmu dzimis un uzaugis Ventspilī. Es esmu pie jūras visu laiku. No dažiem pārtraukumiem, kad aizbrauc tālāk no krasta. Bet ja nopietni, tad tā tiešām tā jūra jau nedod mieru. Man lielokoties visas bildes ir par jūru. Vai no krasta, vai no jūras jūrā atskatījusies. Šīs fotogrāfijas tika uzņemtas vairāku gadu garumā, apmēram 40, vēl no tiem laikiem, kad Dainis pats atradās uz borta. Uz izstādes atklāšanu ieradās arī tie, kuri pirms daudziem gadiem paši ir attēlot šajās bildēs. Un kopīgu stāstu ir daudz. Vairāk bija doma parādīt tos cilvēkus, daudz, kuri vairs nav, atcerēties viņus. Un tādī pat laikā parādīt to darbu. Un tie ir tieši darba momentos, vai viļņos, vai pie zivīm, pie trāļa. Bildes ir patiesas un naturālas. Fotogrāfs atzīstās, ka tikai divas no šīm bildēm ir speciāli inscenētas, bet pārējās fotogrāfijās mēs redzam nesamākslotu jūrnieku ikdienu. Laika mainās ekonomiskā situācija, akcenti tiek likt uz citām lietām, bet tomēr mēs esam pie jūras un nekur mēs no šeit nepazudīsim. Nu, tomēr kaut kā jaturpina tā lieta ir, vai nu, ja nekur citur, tad vismaz lai paliek vēsturei. Dainis Rozentāls pēdējos gados aktīvi darbojas Ventspils fotoklubā, kura biedriem jūra ir viena no iecienītākajām tēmām.